Atzīmējot Latvijas simtgadi, vēlamies dalīties stāstos, kas svarīgi ir katrai ģimenei, par cilvēkiem un organizācijām, kas nekurstoši sniedz lielu ieguldījumu Latvijas veselības jomā. Tādēļ šodien mēs viesojāmies Latvijas Amerikas acu centrā, kas šogad svin arī savu 25. Gada dienu. Un klīnika tika dibināta ar mērķi nodrošināt acu aprūpi visiem Latvijas iedzīvotājiem un ne tikai. Katram, kuram ir nepieciešama acu aprūpe, to varētu saņemt mūsu pirmajā privātajā klīnikā Latvijā. SIA Latvijas Amerikas acu centrs ir pirmā privātā acu klīnika Baltijas valstīs, kas veidota pēc unikāla ASV modeļa, kurā tiek nodrošināta pilnvērtīga redzes diagnostika, ārstēšana gan pieaugušajiem, gan bērniem. Profesionalitāte veidojas strādājot ne tikai savā klīnikā un ne tikai savā valstī, bet ļoti daudz inovāciju, ļoti daudz jaunāko tehnoloģiju mēs varam mācīties tieši braucot uz citām klīnikām, braucot uz konferencēm, aicinot uz savām klīnikām ārvalstu speciālistus. Un šādā veidā ārsti pilnveidojas un visas labākās zināšanas var jau pielietot savā ikdienas darbā, kur pacients ir ieguvējis. Tātad jaunākās tehnoloģijas, labākā ārstēšana, tas ir tas, kas pacientiem ir nepieciešams un ko šī klīnika var nodrošināt. Profesionalitāte, tehnoloģijas un sadarbības starp pacientu un ārstu ir galvenie klīnikas pamatprincipi. Zīmīgi, ka lielākā daļa ārstu šeit strādā jau no dibināšanas brīža un ir savas jomas atzītākie profesionāļi, ne tikai Latvijas, bet arī starptautiskā līmenī. Latvijas Amerikas acu centrs vienmēr ir bijis pionieris un daudzas tehnoloģijas un daudzas operācijas un arī darba veids ir tieši ieviests Latvijas Amerikas acu centrā. Sākot ar to, ka dienas stacionārs oftalmoloģijā tika ieviests Latvijas Amerikas acu centrā kā jaunākā ārstēšanas, savu veidu metode un tāda lieta kā intraokulārās kolomēra lēcas implantācija. Ļoti, ļoti tāda svarīga operācija, ar ko mēs lepojamies, ir redzenes transplantācijas. Un šobrīd mūsu klīnika Latvijā un arī Baltijā ir vienīgā, kurai ir iegūta licence tieši acu audu importam no ASV. Tātad mums ir reģistrēts audu centrs, kurā pacienti var saņemt šo operāciju ļoti īsā laikā. Mēs zinām, ka šie audi nāk no certificētām, akreditētām audu bankām Amerikas Savienotajās valstīs. SIA Latvijas Amerikas acu centrs nodrošina ne tikai augstas kvalitātes pakalpojumus, bet arī rūpējas par vidi un servisu, lai pacienti šeit justos saprasti un aprūpēti. Mūsu klīnikā ir radīti apstākļi, lai pacients var labi, droši, ērti justies, lai pakalpojums un lai ārsts būtu pieejams. Sākot ar to, ka klīnikas izvietojums jau ir Rīgas centrs, ir bezmaksas autostāvvieti. Esam parūpējušies arī par to, kad ir invalīda autostāvvietas rezervētas. Ienākot mūsu klīnikā, mums nav sliekšņu, līdz ar to arī pacienti, kuriem ir grūtības ar pārvietošanos vai ratiņkrēslā, droši var visā klīnikā pārvietoties. Ik katrs klīnikas uzlabojums ir realizēts ieklausoties pacientu vēlmēs un ieteikumos, jo Latvijas Amerikas acu centra administrācija izprot to, ka klientiem ar vājredzību ir nepieciešama līdzcilvēku izpratne un pieejama pakalpojumu nodrošināšana. Un tad, lai orientētos mūsu labirintos, jo tomēr klīnika ir liela, tie ir veseli 4 stāvi, pacients var izmantot pavadoņu palīdzību. Mums ir personāls, kurš pacientu pavada, sākot no reģistratūras līdz ārsta kabinetam. Mūsu klīnikā ir skaistas gleznas pie sienām. Tas ir pacienta ieteikums, jo, protams, māksla gan dziedē, gan priecē, gan iedvesmo un arī nomierina. Bet acu pacientiem tie ir orientieri. Un vēl dziļāk un vairāk domājot par pacientiem, kas ir neredzīgi, klīnikā esam izvietojuši telpu plānu, kur ir aprīkota Braila rakstā. Un esam saņēmuši tādus ieteikumus kā orientieri kāpjot pa kāpnēm.
tad pacienta ieteikums bija tās iezīmēt ar skaistām dzeltenām svītrām, lai viņi redz šo sākumu un beigas. Tāpat klientu ērtībām tiek nodrošināta visa diagnostikas un ārstniecības pakalpojuma vienu vietu. Un galvenais – ārsta uzraudzībā, kas sniedz savu veidu drošības sajūtu, ka ar mani viss būs labi. Noteikti ir izglītots pacients, kurš ir drošs, kurš nebaidās pie ārsta nākt, kurš nebaidās ārstam vaicāt, bet kurš ir arī atbildīgs un līdzatbildīgs ārstēšanas procesā. Jo tikai šī sadarbība starp ārstu un pacientu rada tos apstākļus, lai pacients izveseļotos, lai ārsts spētu viņam sniegt visu savu labāko, ko viņš ir atguvis un ko viņš šobrīd ar šī brīža tehnoloģijām var izdarīt. Otrs ir, ka mēs noteikti vēlamies būt tie labākie un saglabāt savas pioniera un līdera pozīcijas, lai mums būtu šī lielākā klīnika, profesionāli viszinošākā, visgudrākā, lai mums būtu vislabākās tehnoloģijas, arī ar to pašu mērķi sniegt pacientam vispiemērotāko un vislabāko ārstēšanu.